Latvijas Valsts Mežzinātnes institūts Silava oktobra vidū organizēja inteliģentās enerģijas projekta SRC Plus praktisko vizīti. SRC Plus projekta mērķis ir atbalstīt un veicināt atvasāju un kokaugu stādījumu vietējo piegādes ķēžu attīstību, īstenojot dažādas informatīvas un reģionālās mobilizācijas pasākumus nozarē iesaistītajiem speciālistiem un uzņēmumiem. Šī projekta ietvaros mēs vairākas valstis kopā sadarbojamies un rādam saviem iedzīvotājiem, ka arī īsā apritē ir iespējams izaudzēt daudz koksnes, vai nu enerģijas patēriņam vai kaut kam citam. Un šī gadījumā tas ir tā, ka pirms gada mums bija labās prakses piemēra demonstrējumi, kur mēs skatījāmies dažādas koku sugas. Un šodien mēs pievēršam uzmanību galvenokārt papelē. Savu meistarklasi demonstrēja itāļu kolēģi, kas pārstāv kompāniju Biopopular. Tas ir uzņēmums, kas nodrošina visu papeļu plantāciju apsaimniekošanas ciklu, sākot no reproduktīvā materiāla audzēšanas līdz koksnes realizācijai ar vairāk kā 50 gadu pieredzi. Pirms šīs tikšanās notika pieredzes apmaiņas brauciens uz Itāliju, kur papeļu kloni tika iegādāti. The clones called Westen and Oderberg are performing quite well, and now we know that for the Latvian in this moment it is increasing the interest for the field owner in the poplar cultivation. They give us the opportunity to test our clonal material also in other conditions, different conditions, respect the traditional Italian one, or actually where we have the other type of commercial plantation in the Eastern Europe. Itāļu kolēģi ieteikuši audzēt Vestena klonu, kurš Latvijas apstākļos audz tikai 1 gadu, tāpēc Latvijas speciālisti vēl neņemas spriest par tā izturību. Šajā laukā redzami lielie kloni, 180 cm gari. To izveidojas Edgars Dupušs. Gribētu varbūt uzsvērt tādu būtisku atšķirību. Šodien daudz runāts par papelēm, bet ir dažādi veidi stādījumi. Ir stādījumi, kas ir mežs, kas ir plantācija mežs, un ir saucamie kokaugu stādījumi lauksaimniecības zemēs. Un jāatcerās, ka meža stādījumiem ir tiem stādiem vai tam reproduktīvajiem materiālam, kas nonāk meža vidē, ir tāda noteikta kārtība. Tā ir līdzīga visās Eiropas Savienības valstīs, kad ražošana tiek uzraudzīta, kontrolēta ar mērķi, lai līdz patērētājiem nonāktu iespējami labāks un iespējami kvalitatīvāks stādāmais materiāls, jo mežs tomēr aug ilgi un izdarot kādas kļūdas, tās bieži vien pamana tikai pēc gadiem, un tad jau tie zaudējumi ir daudz lielāki nekā, piemēram, lauksaimniecībā, kur šī aprite ir īsāka. Šeit ir pēc mūsu pieprasījuma izveidots zinātniskais lauks, zinātniskais izmēģinājums, sastādīti dažādi papeļu kloni, un mēs ceram sagaidīt no zinātniekiem pēc kaut kāda zināma laika atzinumu par to, kurš no šiem kloniem iestādītajiem šajā laukā ir vislabāk piemērotais turpmākai izmantošanai Latvijā. Gan atbilstoši klimata apstākļiem, gan atbilstoši pieaugumam, jo mēs, protams, gribētu, lai šie koki augtu pēc iespējas labāk, vairāk būtu kubikmetru, pēc iespējas īsākā laika periodā. Šajā laukā mēs redzam tādus, kas ir stādīti ar maziem, apmēram 20 cm gariem spraudeņiem, un tas ir tas, kas 1 gadu laikā ir izaudzis. Otrā laukā, kur mēs bijām rīta pusē, tur bija stādīts ar 1,80 m gariem spraudeņiem, kur apmēram 50-70 cm ir zem zemes. Tur, protams, ka tie rezultāti ir daudz iespaidīgāki un skaistāki, kā arī lauks bija svaigi nopļauts. Ja? Te ir pļauts pirms mēneša 2, un tad nezāles ir paspējušas augt atpakaļ. Tā, un februārī mums projekts noslēdzās, un tad mums arī būs savilkti kopā tie pirmie rezultāti. Vēl varu pareklamēt, ka mums ir iznākusi projektam grāmatiņa latviešu valodā, ilgspējīgi īstermiņa atvasāju audzēšana. Latviski viņi ir lejuplādējami no projektiņa SRC Plus EU mājaslapas, un dažādos semināros, kurus mēs organizējam, tad mēs arī šos interesantiem šo grāmatiņu dodam izdrukātā formātā. SRC Plus projekts tiek īstenots 7 valstu reģionos – Vācijā, Horvātijā, Latvijā, Francijā, Čehijā, Grieķijā un Maķedonijā. Projektā iesaistīts arī partners no Zviedrijas, jo šajā valstī ir ilgadēja pieredze atvasāju un kokaugu stādījumu izmantošanā.
Iegādājoties stādus vai spraudeņus meža atjaunošanai vai ieaudzēšanai, jāpārliecinās, vai tie ir certificēti vai izsniegts meža reproduktīvā materiāla izcelsmes certifikāts.